Re, viss ēters ir te! Mana māte ir zobārste, un varu teikt, ka es esmu uzaugusi zobārsta kabinetā. Tomēr Agnese Šmita pati par zobārstu nav vēlējusies kļūt. Pēc vidusskolas beigšanas plānoja savu profesiju saistīt ar virusoloģiju, strādājot laboratorijā. Studiju laikā sapratusi, kas īsti ir ārsta darbs, cik fantastisks ir ārsta attiecības ar pacientiem, un tagad jau 3 gadus Agnese ir tuberkulozes un plaušu slimību centra pneimonoloģe. Es pacientus izklausu, jau auskultēju, perkutēju, nozīmē dažādas izmeklējumus, protams, ļoti daudz nozīmē tieši sarunu ar pacientu, izrunāt viņu sūdzības, kā sākās slimība. Ikdienā Agnesē ir jāārstē plaušu karsoņi, bronhiālās astmas, ildes, klepus, dažādi veidojumi plaušās un tuberkuloze. Viņa ir jaunākā ārsts savas nodaļas kolektīvā. Raksturoju kā ļoti pozitīvu. Ļoti daudzpusīgu cilvēku, ļoti zinošu mediķu un ļoti zinošu arī cilvēku par daudziem citiem jautājumiem – literatūru, mākslu, mūziku. Ļoti smaidīga, zinoša un atvērta cilvēks. No pacientu puses arī viņai ir ļoti labas atsauksmes. Pacienti ir apmierināti, priecīgi. Covid-19 uzliesmēm laikā viņas nodaļa tika pārveidota par Covid nodaļu, un Agnesei ikdienā nācās strādāt tieši ar Covid pacientiem. Mēs strādājām spectērpos, un pacienti bija lokalizēti mūsu Covid nodaļas izolatorā. Tas, protams, bija emocionālais smags brīdis. Nevienmēr viss izdevās tā, kā tam bija jābūt, un arī bija pacienti, kurus nācās pārvest uz intensīvās terapijas nodaļu, un pacienti, kurus mēs zaudējām. Turpat pusgadu Agnese ikdienu tikās ar Covid pacientiem un centās viņiem palīdzēt, cik vien ir iespējams. Sākumā oktobrī, kad mūsu nodaļa kļuva par Covid-19 nodaļu, protams, ka bija cilvēciski bail nākt uz darbu, vairāk gan tāpēc, ka man bija bail ne pašai saslimt, bet pārnest šo infekciju un nodot kādam no savas ģimenes locekļiem. Vieglāk kļūst brīdī, kad Agnese un viņas kolēģi saņēmuši Covid-19 vakcīnas. Tīri emocionāli tā uzreiz bija tāda drošības sajūta. Jo mēs vakcinējāmies, mūsu nodeļa saņēma, ārsti saņēma vakcīnu jau 28. decembrī, pirmo devu, un pēc tam 18. janvārī. Un es atceros, ka man tajā dienā bija dežūra, un es biju tik priecīga visu to nākamo diennakti par to, ka mēs esam saņēmuši otro devu, un tā bija īsta svētku diena. Un šis datums vienmēr paliks manā atmiņā, kaut vai tāpēc, ka man janvārī ir gan dzimšanas diena, gan vārdiena, un tagad arī otrā Pfizer pote. Nu jau aptuveni nedēļu nodaļas darbs ir atgriezies ierastajā režīmā, jo Latvijā mazinājusies saslimšana ar Covid-19, un Agneses nodaļa vairs nav Covid nodaļa. Agnesei atkal ir iespēja ārstēt pacients ar visdažādākajām plaušu slimībām. Ulds Birziņš, Ēriks Krainjavs, Latvijas televīzija.